Tas notiek vēlā vakara stundā, kad nav pārnācis vēl draugs, un gaidot viņu klāju galdu, kas izdodas man brīnum jauks. Skan mūzika un sveces deg, glāzēns vīns, kam rūgta garša, apkārt mājīgi un silti, plūst telpā jauka smarža. Bet pulkstens tikai laiku skaita, viņa vēl joprojām nav. Gurdena kļūst mana gaita, nezinu, ko darīt man. Ceļos kārtot viņa drēbes, no tām izlido kaut kas, un man pie kājām lēni slīdot, aploksnīte nolaižas. Es apjūku to turot rokās, tur bija viņas uzvārts vārds, un arī adrese, kā klik pienākas, bet iekšā papīrītis sārts. Es lēni pārlaižu tam skatu, tu cita grib būt divatā, un sirdī sāp tik ļoti, ļoti, laikam ilgi sāpēs tā. Saņemos un dodos naktī, vajag viņu apskatīt, kaut grūti stāvēt svešās durvīs un savas šaubas projām zīt. Durvis paveras, tur viņa, bet līdzās tai mans mīļais draugs. Es cieši veros viņa sejā, kurā kādreiz viss skatiens jauks. Steidzos projām no šīm durvīm, lai nekad tās neatvērtu, bet grūtis plosa sāpju elsas. Es svaldos, neraudu. Dzirdu saucam savu vārdu, balss man sirdī apvijās, bet es vēsa dodos tālāk, nevajag tādas atmiņas. Bet mājās mūzika un tumsa, glāzēs vīns ar rūgtu garšu, apkārt mājīgi un jauki, seces pil ar saldu smaržu. Dzirdu atveramies durvis, tajās mīļais draugs man stāv, drūmu skatu veros acīs, kurā skumīgs skatiens blāv. Sirdī man smeld sāpju elsas, kad viņa mīļa vārdi skan, bet acīs sāļas pilis riešas, cik šī būtne mīļa man. Ai, sievietes, cik dumjas esam, kad tik viegli piedodam, klusēdams sāpes nesam, kad pie rūpēm pierodam.